Pēc 5 mēnešu izpētes darba noslēdzies biznesa ideju izstrādes projekts, kura ietvaros studenti no Starptautiskās Rīgas biznesa skolas ir izstrādājuši savu skatījumu un piedāvājumu Madonas node ekonomiskajai attīstībai. Tā pirmā sadarbība bija nometne Barko Sarodu vidusskolā 13. Gada vasarā. Mēs domājam, ka mēs varētu šī startup lab kursu ieturos, kas ir biznesa ideju ģenerēšanas kurs, piedāvāt vienu ideju no Madonas node. Un tā pamazām tas aizgāja līdz tam, kad bija 4 idejas, ko mēs varētu veltīt Madonas nodam, kad visu šo startup lab kursu, kas ir kursu augstskolā pusgada garumā, veltīt Madonas nodam. Rīgas biznesa skola ir Rīgas Tehniskās universitātes struktūra vienība, un tās studenti pārstāv vienu no vadošajām valsts uzņēmējdarbības un menedžmenta vadības mācību iestādēm. Nav noslēpums, ka laukos uzņēmējdarbības vide nav tik aktīva kā lielajos centros, tāpēc jaunas biznesa idejas tiek gaidītas īpaši. Rīgā biznesa skola nevajag rūpēties tikai par Rīgu, kā mums jārūpējas par visu Latviju. Un patiešām mēs tur Madonā jūtam ērti un laimni aicināti. Tā kā epidemo, ka attiecības būs ilgtermiņā un ka jūs redzēs daudz jaunus uzņēmējus, ka tieši ir absolventi no Rīgas biznesa skolas. Madonas novadam studenti piedāvā 4 biznesa attīstības virzienus. Smeceres sila infrastruktūras attīstīšanu, industriālā parka izveidi, informāciju tehnoloģiju attīstīšanu un Barkavas arodvidus skolas mācību programmu pilnveidi atbilstoši tirgus aktualitātēm. Mums bija mērķis identificēt vismaz 5 studiju programmas, kā arī pateikt, varbūt, kas nepieciešams vēl tālāk. Varbūt kursi kādi un varbūt ko darīt marketinga ziņā un kā palielināt studentu interesi. Lai gan biznesa ideju izstrādes gaitā nācies saskarties ar dažādām grūtībām, Evelīna un viņas komanda ir gandarīta par paveikto. Gribētos to projektu izstrādāt tā, ka mēs arī redzam līdz galam, kā viņš piepildās skolā, bet nu, tas, protams, paliek Madonas ziņā, vai viņi mums atļaus to redzēt. Un tā, bet bija visādi piedzīvojumi, protams, ar visādiem darbiem pazudušiem, vēl visādām lietām, bet kopumā jau viss izdevās. Topošo uzņēmējdarbības speciālistu piedāvājumu noda pašvaldība vērtē kā produktīvu un dzīvotspējīgu. Mēs arī pašvaldībā saprotam, ka mums jāsadarbojas ar šīm augstākās izglītības institūcijām, lai piesaistītu intelektuālo potenciālu novadam. Sadarbības partneri ir pārliecināti par ideju attīstīšanu arī nākotnē, un par nākotnes plāniem tiks lemts Madonas novada pašvaldībā tuvākajā laikā.